Viens aiz otru Ogres muzikas skolā ierodas audzēkņu vecāki, kur vēlas saņemt atbildi uz jautājumu, kā dzīvosim tālāk. Ātri vien zāle ir tik pilna, ka visiem nepietiek pat sēdvietu. Direktors atzīst, ka šī ir pirmā reize, kad uz izsludināto sapulci ieradušies teju vai visi vecāki. Tomēr neko iepriecinošu pastāstīt viņš nevar. Valsts finansējums šagad 4 mēnešiem ir tikai 20% no nepieciešamā. Tāpēc vecāku līdzfinansējums būs 15 latu līdzšinējos 7 vietā, bet stundu skaits tiek samazināts. Stundu, tikai muzikas literatūra 1 stunda. Ansambli ir drusku saīsināti. Mēs vairāk orientēsimies uz kolektīvu muzicēšanu, tā kā orķestri, kori. Un tā par katru specialitāti. Arī no mācību maksas atbrīvot paredzēts 10% audzēkņu. Finansējumu piesaistē tiks meklēti sponsori, un arī vecāki tiek lūgti ziedot muzikas skolai. To, ka šāds stundu un priekšmetu samazinājums ietekmēs apmācību kvalitāti, saprot visi klātesošie. Izvēlē tiek piedāvātas papildus nodarbības, maksājot par 4 stundām mēnesī vēl 15 latus. Nu, ko tur var domāt? Domā tikai vienu. Mūsu valsts neprot valdīt cilvēki, kur stāv pie varas. Un tas ir viss, tāpēc cilvēki ir spiesti pacelt to visu. Es domāju, ka viņi dara pareizi. Arī citi uzrunātie vecāki uzskata, ka galvenais ir skolu nelikvidēt. Tomēr atbildēt uz jautājumu, kur ņems nepieciešamos līdzekļus, nevar neviens. Man vēl, protams, ir jāapspriež ar vīru, bet uz doto brīdi man šķiet, ka es to darītu. Nu kā, teiksimies, kur tā būs? Domāsim! Lai gan direktors nevienam skolotājam darbu nav uzteicis, viņa sarūktinājums ir vēl lielāks nekā vecākiem. Pie samazināto stundu skaita pedagogam visbiežāk ar 2 augstskolu diplomu kabatā atalgojums uz rokas būs zem 150 latiem. Ņemot vērā to, ka mūsu algas ir apcirtas no 2 galiem, varētu teikt, ir slodžu apmaksa samazināta. Tas ir par vienu slodzi, par vienu likmi maksāt tikšot tikai 250 latī, ja es pareizi sapratu. Uz rokas tas ir 190, tie pareizi saprat. Un vēl arī mācību priekšmeti, tie, kurus mēs mācām, solfedžo un muzikas literatūra, ir uz pusi samazināts stundu skaits. Tātad kopsumā mēs zaudējam, izrēķinot, tā rupi rēķinot, kaut kur 80% no apmaksas. Sapulce ir beigusies. Vecāki aiziet domās jau meklējot, no kā vēl varētu atteikties, lai bērni tomēr iegūtu muzikālo izglītību. Pedagogi domājot, kā izdzīvot, bet skolas direktoram atliek vien cerēt, ka janvārī nebūs jāpaziņo vēl kāda skumjāka vēsts.